Jau vairākus gadus daudzās pašvaldībās labākie skolēni saņem stipendiju. Kritēriji katrai skolai savi, bet mērķis viens – panākt, lai tajās mācītos pēc iespējas vairāk skolēnu un lai uzlabotos sekmi līmenis. Jau trešo mācību gadu ar ikmēnešu stipendiju tiek atalgot arī Ķekavas novada vidusskolēni. Audzēkņu skaits gan nav būtiski pieaudzis, tomēr tā noteikti esot motivācija mācīties labāk. Turpin TV Spektrs. Ķekavas vidusskolā mācās nedaudz vairāk kā 1000 audzēkņu, bet iegūt vidējo izglītību savā skolā izvēlas vien ap 30% 9. Klašu beidzēju. Pārējie dodas uz profesionālajām skolām vai Rīgas specializētajām vidusskolām. Tāpēc 2014. 2015. Mācību gadā tika pieņemts lēmums sekmīgākos vidusskolēnus atalgot ar ikmēnešu stipendiju. Es nepateikšu vidējo atzīmi vidusskolas posmā kopumā, bet es varu pateikt, ka vidējais vērtējums ir šajos pāris gados audzis, un arī skolēnu skaits, kur saņem stipendiju, ir palielinājies. Šā gada 12. Ir pirmie, kuriem visu vidusskolas posmu bija iespēja saņemt 30 eiro mēnesī, ja vidēja atzīme iepriekšējā semestrī bijusi vismaz 7,5 balles, vai 50 eiro, ja vidēja atzīme ir vismaz 8,5 balles. Manuprāt, tikai trīs cilvēki saņem stipendiju mūsu klasē, bet tas noteikti ir motivējošs faktors, jo tā kā ir iemests cīnīties par to augstāku vidējo. Tā, piemēram, ja man iepriekš tiešām bija tas zem 8,5, tad tā stipendija deva man to mērķi.